Re! Viss ēters ir te! Bet ekstremālā karstuma dēļ šodien un rīt Latvijā ir izsludināts sarkanais brīdinājums. Termometra stabiņām pārsniedzot 30 grādu atzīmu un karstumam tā īsti neatkāpjoties arī naktīs, īpaši ir jāsaudzē zīdaiņi un vecāki cilvēki. Maziem bērniem ir liels risks pārkarst ratos, bet senioriem stipri pieaug insultu un infarktu risks. Ārsti iesaka tveici pārlaist ēnā un regulāri padzerties. Turklāt svelmē noteikti nevajag mesties dārza darbos. Saulē pārkarsušam cilvēki ķermeņa temperatūra var sasniegt pat 40 grādus, kas apdraud veselību. Un valstī lielākā neatliekamās palīdzības centra vadītājs apstiprina, ka karstuma sekas jau jūtamas. Burtiski pēdējās nedēļas laikā ir pieaudzis gan pacientu skaits, kuriem ir miokardi infarkts, insults, sirds ritma traucējumi, dažādi trombozes un citi stāvokļi, kas ir saistīti ar organismu atūdeņošanos un karstumu ietekmi. Neatliekamās palīdzības dati liecina, ka sestdien slimnīcā nogādāti 15 no karstuma cietuši cilvēki vakar 10. Šīs sarkanā brīdinājuma dienas statistika būs zināma rīt, bet gaidot mediķu ierašanos pirmo palīdzību saulē pārkarsušam cilvēkam var sniegt arī katrs pats. Cilvēku atguldu ēnā, uz pieres, kakla un krūtīm liek vēsas kompreses. Ja cietušais ir pie samaņas un spēja padzerties, noteikti vajag dot dzert ūdeni maziem malkiem.